Draugi, arī sportāja teiciens, ja kaut kur atņem, kaut kur pieliek. Pagājušo nedēļu mēs, nu, tā teikt, iztirzājām to, vai Bērs būs rezultatīvākais spēlētājs VFM spēlē pret Ventspilu, kur Ventspils uzvarēja. Nu ko, nebija iespēja iziet laukumā, tā kā mēs atstājam šo iespēju šajā reizē. Bērs teicina sūls. Sauss bija. Sulu laiks. Nu, pagājušā stāstā. Par basketbolu turpinām. Atkal, jā. Okay. Jā, ceturtā spēle būs starp Golden State Warriors. Ne ceturtā, bet vispār vēl spēle. Nē, bet tuvojās ceturtā spēle un pirmā, tātad pirmais. Nē, tuvojās gan trešā, gan ceturtā. Jā, bet tā ir pirmā, nu, kārta tātad. Nē, nu var sakot spēlēs cilvēku. Jā, nu, ko jūs spēlēs. Okay. Jautājums ir, vai, ar man te būs turpšķiet jāizvēlās, jā, nu. Vai Spurs izcīnīs kaut vienu uzvaru? Jā, šeit variants. Bet variants kādi? Tātad Bookmaker kantors 11.lv piedāvā šādas variācijas. 1.40, ka jā, tas ir 66%, un 2.75, ka nē, 34% iespējamība. Kāds optimisms ir, jā? Pagāds sanāk, ka viņi vairāk liek, kad izcīnīs. Nu, es eju kopā ar viņiem, Aldi. Tātad tev ir Pirmkārt, labākā, otra vai trešā labākā aizsardzība līgā kopumā. Izbraukuma spēles nav labi spēlējuši, un nu, to parādīja arī pirmie divi izbraukuma mači. Tagad ir mājas spēles, tad spēle mājā, vismaz vienu uzvar tā kā vajadzētu aizķert. Nu, kas vēl? Bertāns. Nu, kā mēs izšos, latvieši, ne, nu kā mēs latvieši nevaram vēlēt labu Bertānam? Jā, vēl. Bertāns izšos, kāpēc ne? Jā. Nu, es pateikšu, ka nē, man paliek, ka nē, un es redzu to, ka Warriors ir cita, viņi play-offā cita komanda nekā regulārā čempionātā. Viņi spēlē ļoti nopietni, viņi spēlē aizsardzībā, viņi grib ātrāk sēriju pabeigt, lai Currys būtu gatavs nākošajā kārtā piedalīties un pēc iespējas mazāk pazaudēt spēks. Es uzskatu, ka viņi San Antonio jācīnās. Nu, bookmaker gan zina labāk, un Armandam ir iespējas tikt pie diviem punktiem. Jā. Nu, jā, rezultāts atgādi 15-12 pagaidām mēs ar tavā labā. Nu, un tā jau cīrus būs atkal Jā, bet sezonas beigās tu zini, ka viņš parasti pievelk. Jā. Skatīsimies.